Nu, ko aiziet, darījums kopā vislabākais single multiplayer online co-op spēļu spēlētājs Bugats, un esam šodien iekš BBB Easy, un šodien parunāsim par vienu no izcilākajām spēlēm uz šīs zemītes reāl par Fall Guys. Let's go! Nu ko, nepalaid garām no 21. jūnija. Šī spēle ir pieejama par brīvu uz visām platformām un plus. Ir aktivēta cross-platformu iespēja. Dažādas konsoles var spēlēt viena pret otru. Jūs varat sacensties un varbūt tieši tu būsi pirmais, kas sasniegs virsotni. Neizmirstam par to, ka šī spēle būs strīmā. Neizmirstam par to, ka varbūt tieši tu piedalīsies Bugats Fall Guys turnamentos. Varbūt tieši tu vinnēsi ļoti interesantas balvas. Kādēļ ne? Download nav šo visaizraujošāko Battle Royale sacensību spēli. Ar jums kopā bija Bugats? Šis bija Bad Boy Bugats īsās ziņas. Tiksimies vēlāk, spiežam like, komentējam un neizmirstam lejuplādēt Fall Guys. Let's go! Tiekamies vēlāk! Atā! Malači!